Kopš aizvadītā gada oktobra Balvu pilsētas iedzīvotājiem ir iespēja muižu sēdnīcā izmantot zupas virtuves pakalpojumus. Tā trūcīgajiem iedzīvotājiem ir iespēja bez maksas saņemt siltu ēdienu. Šobrīd par iespēju nākt uz zupas virtuvi ir pateicīgi daudzi balvēnieši. Nebija balvas tādas iespējas. Nu, tā, nu, vajag virtuvēt. Vai jūs regulāri nākat? Jā, regulāri. Cik bieži jūs nākat? Nu, trīs reizes nedēļā. Protams, ka tas ir svarīgi, ja cilvēkam nav darba un nav naudas, kā vai silta zupa vakarā. Ideja par zupas virtuves izveidi radusies Marutai Cāstravai, kura izmantojusi iespēju aizpildīt mājaslapā ziedot.lv izvietoto anketu un pieteikusies labdarības iniciatīvā, ko jau vairākus gadus finansiāli atbalsta Borisa un Ināras Teiterovu fonds. Ceram, ja būs atkal iespēja rakstīt projektu, un ja rakstīsim arī uz nākošo gadu. Tagad jau mums ir vairāk lielāka pieredze un zinām, kā tas notiek. Mēs, uz vietas mums ir diezgan maz šie iedzīvotāji, vairāk viņi ņem līdzi. Mēs no sākuma pati sponsorējam krējumiņu, bet tad viņa teica, ka nevajag krējumu, jo viņi var atvazot mājas, uzsildot zupiņu ātrāk saskārst. Tas nozīmē, ka viņi netur vienu dienu, ka viņi izdala uz kādām divām, trijām reizēm. Trīs dienas nedēļā no pulkstens 2 līdz 3 dienā vairāk nekā 50 cilvēkiem ir iespēja saņemt zupas virtuvē savu porciju. Parasti katliņš tiek iztukšots jau pirmajā pusstundā. Kāds čestā līdzecis sadakušits? Nu, pozmornesti. Nāku kad vien iespējams. Es dzīvoju otrā pilsētas galā. Kad esmu šeit tuvāk, tad obligāti ienāku, jo šeit garšīgi gatavo. Tas ir vkusno gatavot. Taisam tādas, lai ir sātīgāk, jo ģimenes ņem maziem bērniņiem, un varbūt tā ir vienīgā reize, kad viņi pāēd, ja? Tas nozīmē, ka mums ir jācenšās, lai viņiem ir sāta sajūta, lai pietiek kalorijas tās, vismaz, kas viņiem vienreiz dienā tiek. Iespēja saņemt zupas virtuves pakalpojumus ir ģimenei vai atsevišķi dzīvojošai personai, kur objektīvu apstākļu dēļ nespēja nodrošināt savas pamatvajadzības. Šādas personas tiek aicinātas nekautrēties un izmantot iespēju vienreiz dienā nobaudīt siltu zupu vēl līdz pat maija mēnesim. Tādā situācijā mēs jebkurs varam nonākt, ja? Un viņi ļoti tādi kautrīgi sevi ierāvusies, ieturēti tādi, ja? Un viņi no visa baidās, viņi liekas, ka viņi nāk kaut ko lūdzu, bet nu, valsti ir jāpalīdz šiem cilvēkiem, ja? Jo nu, nav tā darbiņa tik daudz, cik gribētos visiem pareizi. Latvijā šoziem kopumā darbojās vairāk nekā 50 zupas virtuves.